Re, viss ēters ir te! Šodien Eiropas parlamenta birojas Latvijā rīkos paneļa diskusiju, kā izturēt krīzi vairākās frontēs Eiropas atbildes Latvijai. Diskusijā piedalīsies trīs Eiropas parlamenta deputāti no Latvijas un iepazīstinās ar aktuālo ekonomikas, enerģētikas un transporta jomā. Šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši Eiropas parlamenta deputāti Andri Ameriku. Labrīt. Labrīt. Jā, no 24. februārī būs apritējis tieši gads kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, kad sākās arī šis karš. Runājot un vērtējot to aktuālo, Ukraina joprojām prasa papildu militāro atbalstu no sabiedrotajiem. Nu, šķietam, Eiropa ir viensprāts par to, ka atbalsts ir nepieciešams un ka Ukrainai ir jāsakauj Krievija. Nu, tajā pašā laikā, piemēram, Vācija vilcinājās ar šo tanku Leopard piegādi. Tagad gan ir lēms, ka tie tiks piegādāti no Vācijas puses. Kāda ir Eiropas vienotība šobrīd šajā ģeopolitiskajā situācijā? Nu, politiska vienotība, manuprāt, ir augstā līmenī, jo Eiropas parlamentā, nu, es teiktu, ir 20, varbūt 30 deputāti no 705, kuriem ir atšķirīgs viedoklis. Un tas, manuprāt, ir ļoti, nu, ja mēs salīdzinām ar citiem jautājumiem, tad šeit šī vienotība ir. Manuprāt, te vairāk ir jārunā par konkrētas katras valsts līdzdalību nu, šajā kopējā procesā. Ir divas lietas. Viena lieta ir šīs sankcijas. Nu, kuras tagad jau iet runa par šo desmito paketi, ka pēc tām sankcijām ir dažādi numuri ja paketēm. Tas nozīmē, tad, kad visas 27 valsts panāk vienošanos, tad attiecīgā sankcija nu, šis kopums stājas spēkā. Nu, tātad tagad ir šis desmitais jau posms, un kurā nu, attiecīgi sākot no Ungārijas un beidzot ar Spāniju vai Kipru, tātad visiem ir jāpiekrīt. Un tas ir varbūt Eiropas nu, tāds trūkums, jo tas ir garš process atšķirībā no Amerikas Savienotām valstīm, kur var to ātri izdarīt. Tas ir viens, un otrs ir šis atbalsta paketi, kas ir saistīta pirmkārt Eiropas kopumā. Šie 18 miljārdi eiro, kas ir šogad paredzēti valstiskumu uzturēšanai Ukrainai, nu un plus, bez šaubām, šī militārā palīdzība. Jā, un skaidrs, ka Ungārija, diemžēl ziņu virsrakstos izceļas ar to savu citādāko nostāju nekā liela daļa. Pārējo Eiropas valsts. Es domāju, ka katrai valstī šeit ir varbūt savi ieskati, un tas ar to ir jāsadurās, bet nu, jebkurā gadījumā jāsaprot tas, ka arī Ungārija negrib būt ārpus Eiropas Savienības, un es teiktu, ka tā ir tāda politiska pozīcija. Skatīsimies, kā tas būs, bet jebkurā gadījumā tas, ka šī militārā palīdzība tiek palielināta, un mēs jau šobrīd runājam par miljārdiem lielu šo militāro palīdzību, kas ir vēl papildus tiem 18 miljārdiem valstiskumu uzturēšana. Tas ir 3 miljārdi katru mēnesi, kur vēl Amerikas Savienotās valsts arī piedalās. Jā, nu jāteic, ka Eiropas parlamentāri ir pārstāv no Latvijas, kurai tas uzskats Krievijas un Ukrainas jautājumos ir citādāks nekā nu, demokrātiskai pasaulē varbūt kopumā. Nu, tikai viena tāda mums. Jā, bet protams. Bet gana skaļa, ne? Bet gana skaļa. Un tas kā, ir, tas... Tagad nē, tagad jau es domāju, ka es pēdējā laikā neesmu dzirdējis par viņu, jo es arī pat neesmu viņu redzējis Eiropas parlamentā. Iespējams, man ir grūti teikt, viņi ir šobrīd pie frakcijām nepiederoši deputāti un viņus ceļi nav šobrīd izdibināti. Bet kā šobrīd kopumā, pieņemsim, no tām pašām Baltijas valstīm? Nu, mēs esam vistuvāk notikumiem, tā ir mūsu robeža, protams, Krievija. Mēs nevaram izslēgt no kārtas Ukraina arī netālu. Kā ir mūsu balsīm, Latvijas balsīm, kā ar to sadzirdēšanu tādā jau kopējā kontekstā? Nu, piemēram, salīdzinot tādām pašām lielajām rietumu valstīm. Es domāju, ka šeit bez Baltijas valstīm vēl ir Polija, kas ļoti aktīvi iesaistās. Tā kā nu, nav tikai Baltijas valsts. Un tas kopumā nu, tā sadzirdamība pieaug. Un tas ņemot vērā to, ka šis karš ieilgst un nevienam nav ilūzija, ka viņš ātri beigsies, nu, tā tad ir jārēķinās gan ar to, ka katra no šīm valstīm, Eiropas Savienības valstīm, cieši, jo nu, tas karš ietekmē gan arī cilvēku sociālo aizsardzību, tas ietekmē līdzekļu apjomu, ko arī valsts var novirzīt tiem vai citām programmām, tā skaita arī transporta. Jā, nu jāteic, gan, diemžēl, pār Eiropas parlamentu tāda korupcijas skandāla ēna pārvilkusies par īpašu labvēlību katrai, un ja jau ir labvēlība vienai valstī, kāpēc nevarētu būt īpaša labvēlība citai valstī, un par to, cik tad īsti godprātīgi ir Eiropas parlamenta deputāti? Nu, Katara, es neesmu nekad tur bijis, bet Katara ir ļoti unikāla valsts. Ja maza valsts, ja nevaldos 4,5 miljonu iedzīvotāji, var iztērēt 200 miljārdus pasaules futbola čempionāta rīkošanai, uzcelt daudz stadionus, pēc tam tagad viņus jaukt nost.
tas tikai rāda to, ka tā valsts cenšas, nezinu, savu ietekmi palielināt pasaulē, un viens no viņu tādiem arī Trumpiem ir Qatar Airways, tas ir viņu lidkompānija, kas par kur tagad tikai būs debats nākošajā plenārsēdē, kur būs runa par viņu, nu, par šīm brīvajām debesīm un iespējām Qatar Airways lidot uz jebkuru Eiropas pilsētu. Es teiktu, ka šobrīd laikam tas ar visiem šiem korupcijas skandāliem būs daudz grūtāk. Tas, kas šobrīd satrauc iedzīvotājus, arī Latvijā ir dzīves dārdzība. Nesen veikta Eiropa parlamenta Eiropa barometra aptaujā liecina, ka 93% eiropiešu visvairāk satrauc tieši dzīves dārdzība, un arī puse no viņas jau to ir skārus. Arī, nu, kas ir sagaidāms turpmāk? Jūs skaidrs, ka algas nepieaug tādā apmērā kā rēķini vai teiksim, preču cenas veikalos? Es domāju, ka daudz lielākā mērā šobrīd notiek šīs neapmierinātības paušana dažādu streiku veidā. Jo tas ir taisnība, šī inflācija ļoti augsta, pat arī lielajā Eiropā, nu, kaut vai viņš ir viens cipars skaitlis, Latvijā ir divi cipars skaitlis. Tad, nu, piemēram, Berlīna te divas dienas apakaļ streikoja Strasburg, Portugāle. Ir ļoti daudz šobrīd šo neapmierinātību, jo tiešām, ja mēs salīdzinām ar to, kad ir inflācija plus vēl šie lielie enerģijas rēķini, un tas alga formāli tad samazinās. Viņi faktiski ir mazāk, un iedzīvotāji šobrīd, kur ir stipras arodbiedrības, nu, tā tad viņi reāli iet ārā un saka, ka ir kaut kas jāmaina. Tas ir tas, kas vēl ir saistīts ar lielā Eiropas centrālās bankas šobrīd paziņojumiem. Nu, pat arī Davosā, kur Lagarde paziņoja, ka vēlreiz tiks paaugstināts šīs procentu likmes februārī. Nu, tas nozīmē tikai to, ka jebkuru projektu realizācijai, gan valstiskā līmenī, arī valsts parāda apkalpošanai, viss maksās dārgāk. Un ar to jārēķinās, ka tas arī ir, jāsaprot, tas ir kara ietekme. Jūs jau pieminējāt lielas enerģijas rēķinus un, protams, iepriekš rudenī vasarā bija ļoti lielas bažas par to, vai būs gāze vai pietiks gāze. Nu, par laimi, gan laikapstākļi savā ziņā mūsu lutina ziema nav tik augsta, kā varētu būt. Un arī patiešām tagad gāze. Laiks pirkt gāzi pa jaunu. Tagad ir ļoti zema cena. Tagad mums vajadzētu nākošai sezonai. Tas bija tās bažas par to nākamo sezonu. Tas ir tas jautājums par nākamo sezonu. Vai Eiropa ar savām institūcijām kādā veidā arī būs gatava ar dalību valstīm ciešāk sadarboties tieši, lai nodrošinātu to, ka tiešām visai Eiropai gāze nākamajā sezonai pietiek? Par gāzi kā produktu, es domāju, te katram ir jācīnās pašam, tas ir brīvais tirgus. Tas, par ko iet runa Eiropas Savienībā, tas ir infrastruktūras izbūve. Un lielā mērā tas pašpietiekamības jautājums vienmēr ir, vai mums šī infrastruktūra ir vai nav, vai mēs varam paņemt vai nevaram. Un tas ir tas, par ko arī tiek runāts no Eiropas, teiksim, kopējiem līdzekļiem, lai šādas naudas, teiksim, atsevišķi piešķirtu, jo šī infrastruktūras izbūve nav tas, kas šodien ir visām valstīm vienāds. Ja šodien mēs jau minējām diskusiju par to, ka jūsu pārziņā būs šie transporta, satiksmes jautājumi, izaicinājumi. Nu, tāds Rail Baltic projekts, protams, šobrīd mēs tā aktuāli redzam būvniecības darbus. Vismaz arī Rīgas centrā, arī lidostas apkārtnē, nu neziņa ir par tiem termiņiem, par samaksām, par izmaksām, par sadārdzinājumiem. Jā, viens no lielākajiem infrastruktūras objektiem kāreiz. Es domāju, ka tas Baltijai un visai šim reģionam ir visbūtiskākais projekts. Tas ir savienojums ar Eiropu. Skaidrs, ka tie aprēķini, tad, kad šo projektu apstiprināja 7 vai 8 gadus atpakaļ un kalkulēja cenas, tātad 5,8 miljārdi toreiz bija sarēķināts, ka viņš maksā. Nu, mēs šodien varam skaidri apzināties, ka tas cipars jāreizina ar 2. Tas, ko Eiropas komisija un ar Eiropu šobrīd centralizēti teikusi, jā, šādi projekti ir apmēram 12 līdz 15. Eiropā ir daļa Dienvidu Eiropā, Spānijā, Itālijā, kur tuneļi skaļ cauri un tur arī ir līdz pusē izkalti un tālāk netiek dzeļ cenām. Un šobrīd ir runa par to, kā tas tiks kompensēts. Lielā mērā arī daļa no šīm kompensācijām būs jāuzņems katrai dalībvalstī. Tas arī ar to jārēķinās ir. Vai ir šobrīd jau skaidrs, cik liela daļa būs kompensācija jāuzņems dalībvalstī? Nav zināms. Pagaidām iet runa par to, ka ir šis kopējais piešķīrums, šie 5,8 miljārdi, viņi ir jāapgūst. Nu, teiksim, tā tas process īstenībā ir vairākos soļos, kāpēc arī darbi turpinās. Ir skaidrs, man ir skaidrs, ka ar šiem līdzekļiem nepietiks noteikti, ka tas būs papildus vajadzīgs, bet pagaidām, kamēr ir esošie līdzekļi, kas ir paņemti,
par tiem ir, nu, teiksim, viņi ir jāapgūst, tad sāksies debata par to, kādā veidā varētu kompensēt, piemēram, Rail Baltic. Viens no jautājumiem ir arī šis militārais aspekts, kas dod papildus iespēju tad arī iegūt līdzekļus. Bet, jebkurā gadījumā, ir skaidrs viens, 20, ja nemaldos sākotnēji nospraustais 26. Gads, ir absolūta utopija. Es domāju, ka tas varētu būt labākā gadījumā 30. Vai 31. Gads, bet galvenais, lai viņš būtu. Vai ir risks, ka mēs varam palikt ar tādām pusizbūvētu sliežu spoku ēkām? Nu, nezinu, nu, tāds sliktais piemērs ir Panamas kanāls, ko būvēja, ja nemaldos 20 vai 30 gadus. Tur sākumā būvēja, tad nauda pietrūka, tad atkal savāca, tad būvēja tālāk. Nu, es ļoti ceru, ka mēs kā dalība valsts, kā Eiropas Savienība, kura rēķinās ar kopēju infrastruktūru, tomēr tam piešķirs līdzekļus, jo dzelzceļš, kā no transporta viedokļa, ir absolūti šobrīd prioritāte arī kopumā Eiropas Savienība. Jā, tavs dažādi jautājumi šodienas panēļa diskusijā. Nākamā gada pavasarī ir gaidāmas Eiropa parlamentā vēlēšanas. Kāds ir jūsu skats? Jūs arī pats kandidēsiet? Man vēl ir laiks gadu domāt, tātad vēl pēc pusotra gada ir šīs vēlēšanas. Uz kurienes ir vēl? Jā. To vēl padomāsim, jā, jo manuprāt, vēl par šo laiku daudz kas var mainīties kopumā arī politiskajā mūsu tātad, mazajā sabiedrībā. Bet jebkurā gadījumā man tas interesē. Nu, jebkurā gadījumā ir skaidrs, ka mums ir jārēķinās šobrīd ar to, lai Latviju pārstāvētu pieredzējuši politiķi. Vai ar iespējamām pārmaiņām jūsu mazajā politiskajā sabiedrībā jūs domājat iespējamo pievienošanos, apvienošanos ar Latvijas pirmo, Latviju pirmā vietā un ar Šleseru? Nedomāju pagaidām par to. Es drīzāk gribētu teikt, ka arī šis paziņojums tur par kopīgiem startiem un tandēmiem, kas te bija, tas vairāk ir tāds, nu, vairāk publiskas uzmanības piesaistīšana, jo lielā mērā mēs skatāmies, mans kolēģis, piemēram, Ušakovs, es domāju, ka viņš noteikti domā turpināt savu karjeru Eiropas parlamentā, debatēt par to, kādā veidā un kas varētu būt šī te kopējā komanda. Es pagaidām to neņemot. Bet nu, viņš neizslēdz sadarbību ar Saskaņu tajā pašā laikā. Piņas Moļīgs Būrovs šobrīd ir kopā Latviju pirmajā vietā ievēlēts Saeimā. Jā, viņš ir ievēlēts Saeimā, bet es atkārtoju, ka gods kalpot Rīgai, tā ir pilsētas partija. Lielā mērā šobrīd bez šaubām Rīgā koalīcija strādā vāji. Un tas ir tas, kas šodien liek tā kā teikt, kad var darīt darbus labāk. Un, jo 40% rīdzinieku, kas atbalsta tikai šodien, ja saka, ka viņi ir apmierināti darbu Rīgā, tas ir stipri pa maz. Vismaz es atceros, tas vienmēr bija 60 vai 70% agrākajos laikos. Nu, tas liek domāt, ka šodien politiķiem ir liela vēlme tātad kaut ko mainīt. Ja tā tiešām tā atbalsts Rīgā būs tik, nu, tik zems. Un jūs šī pieminējāt Nilu Ušaku un šobrīd izskatās, ka Saskaņa nu, gandrīz vai tā kā pa vīlēm jau kārā, bet var, bet skaidrs, ka pilnīgi noteikti lielas pārmaiņas šo partiju. Jūs sagaida, ka gods kalpot Rīgai un Saskaņas tandēms, kā turpmāk veidosies? Sagaidīsim tuvākās dienas, kas notiks vispār ar Saskaņu. Kongresu. Jā, jo lielā mērā es domāju, ka tās ir liels krustcels arī Saskaņas partijai. Ir skaidrs viens, ka nu, Nils Ušakovs visticamāk pats arī lems, kādā veidā viņš tālāk darbosies. Pagaidām mēs esam vienā frakcijā, arī Eiropas parlamentā un vienā Latvijas delegācijā, tai frakcijā, kā mēs to sakām. Bet jebkurā gadījumā ir skaidrs viens, ir vēl vesels gads priekšā, kur laikā tātad ir jāsaprot, vai paši privātās ambīcijas ir tā vērtas, lai, teiksim, kaut ko tālāk darītu. Var tikai teikt, ka es neredzu šobrīd kaut kādu variantu, kad gods kalpot Rīgai varētu apvienoties ar tur Latvijas pirmo partiju. Gods kalpot Rīgai nu, paliks, es ceru, kā pilsētas partija un arī uz nākošām Rīgas vēlēšanām nu, visticamāk tātad izvirzīs savu programmu un darbosies arī kā pastāvīga reģionāla partija. Tad kad gods kalpot Rīgai būs nu, tāda skaidrāka zināma tā vīzija, ar ko vai ar ko tandēmā startēs gan parlamentu vēlēšanās Eiropā, gan ir runa par Eiropas parlamentu, kur ir 8 vietas, tur visticamāk būs kāda sadarbība nepieciešama. Ja iet runa par lokālajām pašvaldību vēlēšanām, tad es teiktu, ka gods kalpot Rīgai ir daudz lielāks potenciāls startēt, kā gods kalpot Rīgai, nekā meklēt kādus virtuālus partnerus, nezinu kur. Paši par sevi? Jā.
Un, kā jūs minējāt, tad, lai gan nekāda konkrēta lēmuma nav pieņemta, bet jums pašam pretendētu uz nākamo iesaukumu Eiropas parlamentā. Man ir vēl laiks veselu gadu, ko domāt.